Kā ik pavasara viens no aktuālākajiem notikumiem lauksaimniekiem ir izstāde Pavasaris 2014, kas notiek izstāžu kompleksā Rāmava un šogad no 3. līdz 6. aprīlim. Akcijas sabiedrības sadales tīkls izstādes Pavasaris 2014 ietvaros lauksaimniecības, mežkopības un citu nozaru pārstāvjiem atgādina par elektrodrošības prasību ievērošanas nozīmi ikdienā, īpaši strādājot ar lauksaimniecības un mežizstrādes tehniku elektroapgādes infrastruktūras tūmā. Mūsu visas līnijas, tie vairāk kā 95 000 kilometri, viņas jau neiet ne visas pa zemi, ne kaut kur mistiski pa gaisu. Viņas iet pa tiem pašiem laukiem, pa tiem pašiem mežiem. Līdz ar to tā ikdienas saskarsme mums ar tiem, kas apsaimnieko laukus, tiem, kas apsaimnieko mežus, mums ir vistiešākā mērā tieši ikdienā. Ja? Un tas, ko mēs esam novērojuši, ka, diemžēl, pēdējā laikā ir pieaudzis tādu notikumu skaits, kad strādājot gan laukā, gan mežā, notiek bojājumi pie mūsu līnijām. Un, ļoti dažādi tie iemesli ir, un tas, ja kurš tāds bojājums ir paaugstināts risks gan tehnikai, gan pirmkārt jau pašiem cilvēkiem, kas strādā šo tehniku. Akcijas sabiedrības sadales tīkls apkopotā informācija liecina, ka 2013. gadā ar traktoriem, kombainiem, pašizgāzējiem un citu tehniku 118 reizes tika sarautas gaisvadu līnijas un konstatēti 79 elektrolīniju balstu bojājumi. Strādājot mūsu līniju tūmā, to visu reglamentē aizsargjos likums, un pamata doma ir, ka katrai līnijai, gaisvadu līnijai noteikti aizsargjosla, un šajā aizsargjoslā nedrīkst pārvietoties ar tehniku, kuras augstums no zemes ir vairāk kā 4,5 metru. Ja, un tās biežākās kļūdas, par ko arī šeit mēs mēģinām stāstīt un rādīt ar piemēriem, ir, ka nepamanām mēs šo lietu. Ja, notiekot šādai saskarsmē tehnika ar mūsu līniju, izveidojas elektriskais loks, sāk tehnika degt, un ja tajā brīdī ir tehnikā, protams, cilvēks, kurš mēģinot kāpt ārā vai pienāk klāt pie šīs negadījuma vietas pieskarās šai tehnikai, automātiski dabū arī strāvas triecienu. Ja. Tātad šī visa rezultātā mazākās sekas ir tas, ka tiek sabojāta tehnika, iespējams pilnībā pat iznīcināta, bet lielākā skāde un sāpe ir par to, ka cieši arī cilvēki, un, diemžēl, kā rāda statistika, arī katru gadu kāds ir gājis bojā. Ja tomēr negadījums ir noticis, tad numur viens ir, ja ir iespējams, mēs, braucot ar tehniku, ir aizķerta šī līnija, to pamanām, mēģināt varbūt mierīgi izbraukt ārā no šīs bīstamās joslas. Ja tomēr tas nav iespējams, piemēram, vats jau ir sarauts vai aizķēries, un kad nav vairs īsti varianti, kā tikt ārā, ir iespēja pamest šo tehniku, bet ir jāievēro vairākas tādas stingri nosacījumi, kā tas ir jādara. Tātad, pirmkārt, izkāpjot no šīs tehnikas, mums nedrīkstam veidot kontaktu, vienlaicīgi skarties gan pie šīs tehnikas, gan pie zemes. Ja, tad tas pareizākais varētu būt, lai izkāpt no šīs tehnikas, būtu ar tādu mazu lecienu nostāties ar abām kājām vienlaicīgi uz zemes. Un tālāk būtiski ir, lai šīs kājas divi varianti, vai mēs ar maziem palaicieniem attālinamies no bojājuma vietas, tas ir vismaz 8 metrus, vai otrs variants varam tādām miņāšanas kustībām, neatraujot vienu kāju no otras, arī šos pašus 8 metrus veikt. Nekādā gadījumā nedrīkstam atgriezties pie šīs tehnikas, bet esam tikuši drošībā, zvanam vai nu uz 112, ja zinām, zvanam arī uz mūsu bojājuma pieteikšanas tālruni, un ziņojam par negadījumu, līnija tiks atslēgta, ja, atbrauks mūsu brigāde un savadīs attiecīgi šo līniju kārtībā. Ja. Lai veicinātu informētību un izpratni par elektrodrošības prasību ievērošanu, akcijas sabiedrības sadales tīkls ir izveidojis pārskatām video pamācību, kā pareizi rīkoties un droši strādāt elektrolīniju tūmā. Video materiāls jebkuram interesentam ir pieejams uzņēmuma YouTube kontā vai sadales tīklu interneta vietnē sadalestīkls.lv.